Sveicināti! Šodien gribu pastāstīt par vienu no Vago jaunumiem, ko mēs esam gaidījuši jau samērā ilgu laiku. Tās ir saucamās potenciāla sadalīšanas spailes. Šajā gadījumā šis ir pirmais variants, būs arī turpmāk ar lielāku jaudu, bet šajā gadījumā tas ir izvēlēts optimālais risinājums uz doto brīdi. Šajā gadījumā mēs runājam par potenciālu sadali, kur vienā ienākošais vads tas ir 10 kvadrāti bez vada uzgaļa, iepšu 6 kvadrāti ar vada uzgali. Un 6 izvadi, maksimums tas ir 2,5 kvadrāti bez vada uzgaļa, iepšu 1,5 kvadrāts ar vada uzgali. Pozitīvais risinājums šajā gadījumā ir tas, ka mums ir uz doto brīdi jau pieejams veselas 4 krāsas, sarkana, pelēka, zila un melna, kā arī spaile jau ir noslēgta no abām pusēm. Tas nozīmē, ka mums nav nepieciešams pasūtīt vēl papildus vāciņu. Tādā ziņā ļoti pozitīvs un labs risinājums. Pozitīvā lieta, tāpatās kā visiem pārējiem citiem Vago izstrādājumiem, ir tas, ka mēs varam izmantot jau standartizētos esošos aksesuārus, kā piemēram tiltiņus šajā gadījumā izmantojam, vai lai savienotu divas spailes, vai attiecīgi ņemam tiltiņus, kas ir vairāk rindā, kā arī marķējums. Tāpatās kā citām spailēm mēs varam marķējumu izmantot gan nedalīto lentu, gan arī šajā gadījumā mēs varam uzlikt vai nu šeit, vai arī otrā pusē šos te dalītos marķējumus. Tā kā jums atliek tikai ņemt un pielietot. Lai jums veicās!